No šodien saziņa ar Liepājas sociālo dienestu galvenokārt notiek pa telefonu, kad dienas darbinieki ārkārtas situācijas laikā pieņems mutisks iesniegums gan par trūcīgas vai maz nodrošināts personas status noteikšanu, gan palīdzēs atrisināt citus klientu jautājumus neklātienē. Tāpat iedzīvotājiem, kur saistībā ar koronavīrusa izplatību nonākuši krīzes situācijā un kuriem no līdzekļa iegādātos pārtiku, pašvaldība var piešķirt arī pabalstu tās iegādai. Pēc šī pabalsta var vērsties visas Liepājā deklarētās un dzīvojošās personas, kuras jau šobrīd izjūt spriedzi saistībā ar valstī izsludināto ārkārtas situāciju, ir pēkšņi palikušas bez darba vai bez iztikas līdzekļiem. Šīs situācijas tiks izvērtētas, un ja tiešām cilvēks būs palicis šīs situācijas dēļ, ārkārtējās situācijas dēļ bez pārtikas, tad šis pabalsts tiks piešķirts. Neskatoties uz valstī noteikto ārkārtējo situāciju, Liepājas sociālais dienests turpin nodrošināt pakalpojumu aprūpi mājās, kas paredz arī pārtikas un medikamentu iegādi un piegādi vientuļajiem senioriem. Tāpat šajā laikā savu darbu turpin pilsētas nakts patvērsme, kurā pašreiz uzturas ap 100 cilvēku. Tās vadītājs Dāvis Grietēns gan atzīst, ka telpās tiekot veikti dažādi ierobežošanas un dezinfekcijas pasākumi un darbiniekiem noteikti ieturēt maksimāli lielu distanci no patvērsmes iemītniekiem. Es visādīgi domāju, kā varētu ierobežot vai ko to plūsmu, bet mēs reāli to nevaram izdarīt. Mēs vienīgais sakam cilvēkiem, lai neiet ārā, ja tiešām nav vajadzība, bet viņi vienalga laužās ārā, viņi grib iet ārā. Šeit arī nav cietums, mēs nevaram aizslēgt durvis. Viņi tiešām, es nezinu, kāpēc, viņiem ir bailes, bet nezinu. Vai uztver kā joku citi un vienalga iet uz to tirgu un staigājās. Runājot par iedzīvotājiem, kur pašreiz atrodas paškarantīnā, ieteicams pirmās nepieciešamības un pārtikas preces iegādāties attālināti ar tuvinieku vai pašvaldības palīdzību. Savukārt ārkārtas situācijās, kad citu risinājumu nav, veikals jāapmeklē laikā ar mazāku cilvēku plūsmu, aizklājot muti ar masku vai šāli, velko cimdus un ievērojot distanci un klepošanas higiēnu. Līva Miezelvis, Piķēvičs, TV Kurzemē.